Pagājušajā gadā par spiegošanu Latvijas drošības dienesti aizturēja partijas... Nozminēt, kuras partijas? Okay. Aizturēja partijas saskaņas biedru un bijušo Afganistānas kara veterānu Aleksandru Krasnajoporovu. Lies. Viņš 20 gadus nostrādāja Latvijas dzelzceļā par ceļu meistaru. Ilgā laika posmā, nu, mazliet blakus saviem darbiņiem. Viņam bija hobijs. Jā, fotografēja pa dzelzceļu pārsūtīto NATO bruņu tehniku. Nu tā vienkārši, hei, ja jau es to reizi esmu, te jau pie reizes nofečēšu telefonu. Cik kabatā, nu kāpēc ne? Nu, tu tas darba arī bildē lietas pats nu, bet, sevi, protams. Kolēģis un tā. Tiešām, pilnīgi kāpēc normāli. Bišķi tur kaut kur ielīst un Krievu avīzes žurnālistē, mūsu jau iecienītā šodien Gaļina Sopažņikova, notikušo novienkāršoja tā. Tātad nevis viņš spiegoja, bet dzelzceļnieks Aleksandrs nokļūt cietumā aizdomās par spiegošanu, tikai tāpēc, kad ir uztaisījis, redz, vienu selfiju uz tanku fona. Izrādās, ka nekāda... Tas visu maina par spiegošanu. Jā, es visu bērnību domāju, ka spiegi ir tie, kuri tur lēc pāri jumtiem, šauj no kurpēm ārā un ko tikai vēl nedara. Nē, viņi vienkārši ir džek ar telefonu. Kur uztais kāds selfiju, izrādās, ka... Visbīstamākais spiegu instruments mūsdienās, kas ir selfijstiks. Jo tā var uztaisīt advancētākas selfijas. Tas... Un jā, būtībā izrādās, ja kurš, piemēram, Japāņu turists Latvijā pie brīvības piemnekļa? Spiegs. Viņš ir spiegs. Un vēl es domāju, ja tiešām viņš tiešām tiek apcietināts par selfiju taisīšanu, nu man neko labi nevar pateikt par advokātu. Advokāts nav, man liekas, bijis uzdevuma augstumā, sēdumās to tiesas prāvu, tā kā mēs gribētu jūsu klientu ielikt cietumā, jo viņš uztaisīs selfiju. Ok, labi, liecē. Okay, šito, no. Šito mums nav ko teikt, lai viņš iet cietumā. Vēl es noteikti gribētu pastīties, kāds ir šī cilvēka Instagrama konts. Sienmājas, ka Niks varētu būt neesmu spiegs. Dzelzceļš forever. Dzelzceļš forever, hashtag tanka entuziasts. Un tad, padomā, visas tās jaunās, modernās selfiju skolas, ko tagad taisa, jā, piesim, tās kaut kādi spiegu midzeņi. Spiegu midzeņi, jā, ja jūs varbūt kāds zinat, kad Latvijā nesen bija, pateicoties Lady Lone aizdevumu kredītam un Lee Ušakovai. Tev labāk zināms. Bija selfiju akadēmija, un izrādās selfiju akadēmija vienkārši ir ļoti, ļoti nopietna spiegu skola, ja mēs tā kā ticam, ka vienkārši cilvēki daļ. Viena. Jā. Maz selfiņa ar tām. Man jau kaut kā liekas, ka bija vismaz kā trīs. Nu, varētu būt, jā. Tomēr, ja laika, kurš taisa man... selfiju vienu pašu, nu, mums varīja. Meitenes piekratīs, vai ne?